Un tāpēc arī pirmsizrādes, kā arī pirms klases, vienmēr notiek tādā tā kā īsā meditācija, tā kā īsa lūkšana. Un to mēs tur arī redzēsim, jums mēs sākam. Kājas kopā paralēli. Jā, rokas. Šīs rokas sāks par anģelī. Anģelī nozīmē veltīt. Jā, veltīt. Anģelī. Tad pāriesim uz sasja rokā. Katrai rokustībai ir sanskrita vārdi. Sasja. Un tagad āla padmā, tās ir lotus rokas. Mēs aptveram visu pasauli, mēs visu pasauli arī līdz ar to sveicam. Tagad mēs pieskaramies zemē, mēs sveicam zemi, pieskaramies acu plaksiem, kas nozīmē mūsu visjūtīgāko esmi, un pieskaramies pierei ar augstākām tīrākām domām. Mēs nododam sevi Dievam. Dejojoči. Bet to var arī darīt vienalga, ko jūs darīt.